Un vēl par kādu valsts policijas ķērienu tepat pierīgā. Janvārī, izsekojot kādu zaktu automašīnu, policija nonāca kādas privāta mājas teritorijā Ķekavas novadā. Valsts policija izdevās gan atgūt zakto BMW markas auto, gan uziet zaktas detaļas no vēl sešām mašīnām. Turpat tika atrasta un atsavināta arī šaujamieroču munīcija. Izņemti 154 priekšmeti, kas līdzīgi šaujamieroču munīcijai, 134 alkoholisku dzērienu pudeles bez akcijas markām. Privātmājas teritorijā aizturēts kāds vīrietis, kuram piemērots drošības līdzeklis apcietinājums.